Makšķernieki mīļie, rudens nāk ar savu ražu, un šodien mēs bišķi parunāsim par to, kā saglābt to, ko mēs parasti atnesam mājās. Es zivis māku iztīrīt, es mācos skatoties, ko zivs ir ēdusi, kā viņa ir uzbūvēta, ko mēs no tā varam teikt, bet sagatavošanā es esmu ņēmis palīgu. Jānis ir baigi gudrs uz kūpināšanu visādām termiskajām lietām. Es pareizi runāju? Nu, to mēs šodien pārbaudīsim. Karpiņu droši vien jāsāk ar to, ka vispirms jāzina, kā viņu griezt. Vērsim viņu vaļā no augšas. Kāpēc? Tādā veidā mēs viņu varam izklāt. Mums vēlamā veidā. Klasiski, lai likt uz pānas, viņi, protams, paņem pa vēderu, sagriež gabaliņos, bet mēs runājam par to, kā interesanti un, teiksim, tādā garšīgā veidā sagatavot. Mēs runāsim par kūpināšanu. Karpa ir tāda zivs, paskaties pats. Šī vietā viņa ir ļoti resna, savukārt šī vietā viņa ir baigi tievā. Un kā vienmērīgi izkūpināt, lai gan šeit viņa būtu pamatīgi ķērusi, tad kur ir rezultāts. Vai pareizāk sakot atbildi. Redzi, tu griezi viņu caur muguru. Jā, es sāku pie galviņas. Jā. Tālāk gar mugurkauliņu. Tā, lai lielais mugurkauls paliek vienā pusītē. Un tas, ko tev tagad komentēs vīri, kas kādreiz tās karpas kūpinājuši, ir vissvarīgākā vieta karpas griešanā, ir šī te vieta, šeit. Tāpēc, ka te vienlaicīgi ir resns un uzreiz tievs. Šo vietu vajag censties sevišķi slaidi piegriezt. Žāns mēs ņemam vērā tāpēc, kad kūpināšanas procesā viņas padara to zivs galvu rūgt. Un man personīgi tas ļoti nepatīk. Jāsarītim svarā nav vairāk pa kaut kādiem 400 gramiem. Viņu var mierīgi taisīt pa vēderu. Tāpēc, ka viņš nav tik trekns, viņam tās iekšējās sulas. Faktiski tas mundieris saglabā, līdz ar to nav tik traki vajadzīgs, lai viņi būtu jāklāj uz muguras. Ja runājam par vispār par kūpināšanu, līdz kam mēs vēl nonāksim, kur mēs liksim viņus iekšā? Parisā! Tautā vissvarīgākā sastāvdaļa viena ir tā parastā banālā kūpinātā, bet mums laukos vienmēr baigi patīk, ja viņus uz bedres likt. Zini, kā ir bedri, izkurina bedri, ieklāja augšņu zarus, un pēc tam tad, tos uzliekot kaut kādu sietu, un pēc tam tos piesedzot, viņš apmēram 25 minūtēs ir gatavs. Cik ilgā laikā būs gatavs šitajās metodēs, kuras mēs tagad lietosim? Vienā metodē būs karpus, mēs kūpināsim aptuveni 2 stundas. Jā. Un asarus mēs liksim iekšā tādā visstraujākā kūpinātavā. Un tur apmēram reiķinamies kaut kādām 40 minūtēm nepilnām. Šeit uz foreles var redzēt, ka izņemot ārā vienkārši iekšas, tu dabūni tādu tā kā trauku, kurā tad viss tā mērcīte var sakrāties un visas tās suliņas tajā brīdī, kad viņš tiek termiski apstrādāts, ka šeit viņš pats cirkulē. Ja tu būtu viņu pārgriezis pār vēderu, viņš vienkārši iztek ārā oglēs. Šeit viņš cirkulē. Bet es vēl gribu piebilst no savas puses, ja mēs būtu griežuši pār viņu pār vēderiņu, teiksim, šeit mums ir zivtiņi, tad mums būtu viena interesants tāds gājiens. Mēs paņēmtu baltmaizīti, atkal tā baltmaizīti, ko es rīšos bāz iekšā. Jā, izraut ārā mīkstumiņu tādu un sapakot viņu iekšā. Labi, tad, kad sapakots ir, tad viņi tā smuku sasūcās tā suliņa iekšā tajā baltmaizītī, un tā baltmaizīte ir pilnīgi atsevišķs savs prieciņš. Bet tad mums vajadzētu bez baltmaizītes jau attīstīt to ideju tālāk. Mēs paņemt bišķīt ķiplociņu, bišķīt pētersīlu un uztaisīt jau baltmaizīti jau par tādu tā kā jau garšīgu maizīti. Jā. Saki, kādās temperatūrās tu tagad darbināsi to savu? Mēs darbināsim ap 80-90 grādos, mēģināsim noturēt. 80-90 grādi? Jā. Tas nozīmē, ka tā būs ilgāk, jā? Mēs viņu kūpināsim, tas nebūs. Tad nebūs tas variants, ka viņi būs pārcepti vai no cepiškrāsnes ar dūmiem iznākus ārā. Viņi būs tik smuki nokūpināti. Karpiņi. Savukārt jums uzreiz saku, ja jums būs kūpinātas zivis, tad sadzīvot ar kaut kādiem kašķīgiem kaimiņiem vai kaut kādiem cilvēkiem, kurus jūs gribētu iepazīt, ir ļoti elementāri. Šitādi uzliek uz paplāts un pasaka, es esmu makšķernieks, ziniet, man dažreiz šitāds zivis ir draugs uz mūžu. Nē, bet zini, kāpēc? Tāpēc es to visu pasākumu tomēr gribu tā civilizētāk, kā viņš izskatās. Un civilizētāk izskatās tiešām tā, ka tev ir termometrs, tu to procesu var kontrolēt. Tev nevajag veselu kravu ar malku, lai viņas būtu nokūpināts, ja, ka tev pietiek ar pusklēpīti. Un tāpēc ir aparāts, kas mums tajās muguras jau dūmojās. Kuram temperatūra šobrīd ir? Jā, kuram temperatūra šobrīd ir uzcelt augšā 120 grādi. Jā, lai viņas muki iesilst, pirms mēs liekam iekšā zivtiņas.
tas viss ir tik gramatiski uztaisīts, ka tur vispār nav jāuztraucās par to pāržarīšanu tādā gadījumā. Nu, protams, ir veselais saprāts, ir ļoti aicināts šajā procesā piedalīties. Jo? Jo sadedzināt var visu. Arī šitādi te. Un, teiksim tā, nesalaužams lietas nodara citu lietu salaušanai. Bet tā doma ir tāda, ka redzā, karpiņi mums ir tagad, mēs viņus nomazgājuši, izmazgājuši, viņi ir slapi. Jā. Mēs uzliksim virsū tagad tos ķiplociņus, es te mēģināju viņu apsalcīt bišķīt. Jā. Mēs atvērsim vaļā, mēs ieliksim tajā siltumā iekšā un atļausim ar vaļējām durtiņām viņai apžūt. Temperatūra nokritīs lejā, tikmēr mēs apakšā saliksim visu malciņu, tad mēs taisīsim ciet un sekosim līdz, lai tā temperatūra lēnām ceļās augšā. Lai, nu, ja mēs pavērsim vaļā, redzēsim, lai šie ribu gali nelocās ārā. Nu, lai viņš uzsilst visu caur vienu. Jā, tieši tā. Tas ir tas sindroms, kad tu uzliec zīvi citreiz uz pannas, un viņi saraujās tādā čokarā no tās ātrās sakaršanas, ka viņš vienkārši saplēš visu un arī sevi. Jā, zivtiņi ir ļoti mitri, viņi ir pilni ar ūdeni, tieši tā, un tāpēc mums ir ļoti, ļoti lēnām jāuzcer, lai viņi nesaplēš, nu, tas nav vajadzīgs. Tas, teiksim, tie ribu gala celšanās ir tikai aizberga redzamā daļa. Tā apakšējā daļa ir tā, ka tur pazūd ļoti daudz mitrums, pazūd ļoti daudz tauki, sadeg, iztek ārā. Un ar taukiem mēs aiziet projām mums šī garša, ko mēs gribam noturēt un ko mēs gribam izbaudīt. Parādi, cik apmēram daudz savais ķiploka tādā pusaugu karpelē? Tā, nu ņemam, tā cenšamies vienmērīgi viņu nokāt. Un tagad mēs noklāsim ar ķimenītēm. Jā. Tagad, saki, tagad tev tā cāļu fabrika ir attaisīta un ir diezgan augstu un zem iespējams ielikt. Ja mēs skatāmies pēc loģikas, ko nozīmē ielikt augstu un ko nozīmē ielikt zem? Ieliekot zem iekšā, viņas būs bišķīt gaišāks. Jā. Ieliekot augstu iekšā, viņš būs tumšāks. Ja apakšā grūtāk tas dūmiņš tiek klāt, bet temperatūra viscaur ir viena un tā pati. Līdz ar to tas tikai galvens jautājums. Galvens jautājums tieši tā. Un mēs arī kaut kur procesu vidū arī bišķīt pamainīsim tās restas vietām. Tagad mēs ieliekam iekšā un tādām pusurs turtiņām vienkārši atstājam, lai viņš, nu, kā pasaka, apžūst. Šobrīd viņš ir mitrs. Viņš ir labs, jā. Ja mums būtu tagad spīdēt saulīti no augšas, būtu vasaras vidus, mēs uzlācāt viņu saulīti, viņš apraut ar tādu plēvīti, tādu spīdīgi plēvīti. Jūs redz, aprauts tāds. Jā. Mūks tāds liemenīts. Malki, protams, no alkšņa, ja? Malki no alkšņa, jā. Mēs liksim klāt arī ābelīti, visāds tādas lietiņas arī. Nezinu, ja mums paliks laiks, mēs ieliksim varbūt arī kaut kādu čiekuriņu salsīsim, iemetīsim iekšā. Tumšākai krāsiņai. Cik es saprotu, no šīs te šodien nevajadzētu kurināt ar kaut kādām karstajām sugām, tipa goba vai osis. Ja? Saprotu, te ir tas moments, jā, kad atkarībā no laika apstākļiem. Laika apstākļi to ļoti ietekmē. Teiksim, ja mēs to daram ziemā, laukā ir mīnus kaut kādi, nu, piemēram, 18-15 grādi. Viņi kūpinām, viss noteikās. Tad osis mums iedos ogles, kas ilgāk, faktiski dod to karstumu. Jā. Un augsts dos to dūmu, un mums viss būs baigi jauki un baigi forši. Tur nav karsts šobrīd, tur ir vispār kaut kādi 30 grādi tikai. Nav karsts, nu tur dūmu karstums nāk ārā. Kāda ir visaugstākā temperatūra? Ko tu esi vispār žāvēši tādā veidā? Tas tikai zivīm, ja tu vari izžāvēt ar vēl kaut ko? Nē, šeit ir žāvēt gaļiņu, žāvēt caurauzīšas desas mēs esam žāvējuši. Taisījuši, jeb žāvējuši? Taisījuši un žāvējuši. Visu kopā un desas kūpinās arī kaut kādos 90 grādos, aptuveni 4 stundas. Nu visu to, ko vajag nodrošina šitais, ka ir tas grādīcers, uz kur tu vari apskatīties, kas ir, kas nav, ja? Jā, un tieši tā, un tā kā šeit atzīmēts, ja, ka tik līdz aiziet pāri simtam, tas jau vairs nav kūpinās, tas jau ir jau barbecue. Smoke, barbecue, grill un overheated. Virs 250 skaitās jau visu. Tas ir tā, nu, teiksim, tur vēl otrs variants uzrakstīt, ka tur ir cepeškrāsni tā ir, bet tas mums nav vajadzīgs un to ir mājas izdarīt. Un tas noslēpums slēpjas šeit. Ar šo te gaisa plūsmas visnotaļ tādu analogo regulētāju, jā, tad tiek padot, tagad ir smuka liesmiņa, tagad viņš kāpina augšā temperatūra. Jā, mums ir uzsver, mums tik daudz nevajag, mums viņš notiek lēnāk. Mēs aiztaisam par kaut kādiem procentiem 70 ciet, jā. Tu pats esi šito krāsnu uztaisījis? Es viņu tikai uztaisījis, viņas ir izdomājis un konceptu savulaik ar kolēģiem ļoti daudz izdiskutējis. Un tas ir faktiski risinājums, pie kur mēs esam 3 gadu laikā. Runājot ar cilvēkiem, kas viņus lieto, nonākuši un jāatzīst, ka īstenībā tas sākotnējais variants, ko mēs uztaisījām, ir tas vispareizākais. Šitais ir neatkarības tāds fundaments. Ja tev ir dūmotava, tad tev faktiski nav jāuztraucas par to, kā tu saglabās produktu. Vai ja tev ir produkts, kā tu iegūsi arī kaut kādu savu pašu vērtību. Un otra lieta ir tad, kad tu domā, ko tu ēd, kad, teiksim, tev neapmierina tā gaļa, ko tu iegādies veikalā, kad tu saproti to, ka tu par viņu pārmaksā. Tu gribi ēst meža gaļu, piemēram? Tu gribi ēst meža gaļu, tu gribi nopirkt no saimnieka. Cūciņu, ko tu zini, jā. Tu viņu sasāli, tu viņu sapildi desās, tu viņu samarinē,
tu viņu nokūpini, un tad viņi tev var glabāties. Atkarībā no tā veida, kā tu viņus ieliec salī, jums var glabāties jau ilgāk, jo tur vairākus mēnešus jau attiecīgos apstākļos. Nu, desas, protams, ēda ātrāk, bet, ja tu viņus saldē, tad tu viņus var uzglabāt jau līdz gadam jau. Mēs vēl gribam bišķīt, lai viņa apžūst, jā. Faktiski šī gadījumā to žāvēšanu tu panāc iespējams to, kad vienkārši tu dabūni to apžūšanas plēvīt, lai viņš fermentēs savās sulās iekšā, lai viņš netveik ārā. Jā, tieši tā. Tieši tā, jo, ja tu atstāt ūdeni virsū, tad viņš līdz pat pašām kūpināšanas beigām saglabās. Viņš paliek slapš un šļacīgs un nav tāds, ka vajag. Es atkārtošu vēlreiz, tātad asarim šī vieta ir vissvarīgākā no termiskās apstrādes viedokļa, savukārt no tīrīšanas viedokļa ļoti svarīga, ja šeit galvas beigas ir. Ja šita neiztīra, te kur āknām paliek kaut kāds nieres, šito vajag iztīrīt. Nu, protams, arī žauns ārā. Šitāds tīrs, smuks asars. Pilnīgi cita vērtība. Pastāst man, ar ko atšķirās šitais no tā? Šis ir vairāk portatīvs variants, jā? Jā, šitas ir domāts ņemt līdzi ceļošanai. Tad, kad viņi ir transportā, tad ogļu maiss šitas mums koklīdz iebēts iekšā, tad ogļu maiss liekās šeit iekšā kopā ar restītēm, ar vanniņu skaliņiem, kas dod dūmus. Un tā ideja ir tāda, ka šis ir tas pats kūpināšanas process, tikai viņš ir daudz straujāks, jo temperatūra ir augstāka, bet tā pašā laikā dūma arī tur ir klāt. Un pavisam īsā laikā var tikt pēc ļoti garšīgi kūpināt. Tad asarīt liekam iekšā, liekam tuvāk. Un punkts un āmen? Un punkts un āmen. Viņš nāks ārā par šeit nāks sutārā, ja? Tieši tā. Mēs esam konstatējuši situāciju, kad mums ceļas augšā temperatūra karstāk nekā mums ir vajadzīga. Mēs esam apstājušies pie 100 grādiem, un mēs negribam, lai tas temperatūras celšanās turpinās. Mēs ņemam mitru augšņu malciņu un liekam uz kastām oglēm. Liekam uz kastām oglēm un taisam praktiski maksimāli ciet visi, jā, lai šobrīd tagad ar to skābekli, kas tiek iekšā pa mikrospraugām, lai to pietikt kušanās laikam. Un varam nedaudz atvērt vaļā turtiņas, lai iziet ārā liekais karstums. Galvenais noturēt zem 100 grādiem. Sākumā tas ir pieļaujams vēl durvis virināt, bet tad, kad mēs nostrobulēsim procesu, tad jau vairs nevajadzēs tik bieži virināt un klausīsimies pēc dzirdes, vai pil tauki ārā vai nepil. Nu, pastāsimies. Man liekas, ir kā vajag. Asarīt. Ko? Pasties. Asarīts ir gatavs. Asarīts ir gatavs. Tas kā uzpoties forši. Tas nozīmē termiski buk, viss notiek. Bet pirms viņš plīst. Pirms viņam jāplīst brīvi skaisti. Smagākā daļa šī. Šitā vienmēr paliek jāls. Asarim šitā te. Ja šitā ir gatavs, tad viņš ir gatavs. Un viņš ir pilns ar sulu. Trešais viņš forši piepūties. Āda nāk nost, tas nozīmē, ka viss ir savu izdarījis. Šis ir, cik es saprotu, mūsu ilgspējīgais grils. Jā, un cik man liekas, ka viss pareizi. Redz, skaties, te ir kur griezuma īpatnības. Nav nekas aiztecējis iekšā, bet smuki viss čurp savā suliņā. Tā ir labākā sula, kāda var būt. Tagad uzbērsim viņai pāri bišķīt cālīt. Bet viņi vairāk nevajadzētu karsēt, ja? Tūlītās savāksim mēs turienes. Tas kaut kāds garšīls sāstā? Jā, mēs tad sajauc kopā garšīls ar sālīt. Šito jau mēs beidzot varam ēst, ja? Jā. Es teiktu, ka uz grilu mēs varam iegūt visātrāk to produkciju. Jā, nu, temperatūra ekvivalents ir ātrumam. Bet pie kūpināšanas šī temperatūra mums jānotur grožos ir. Un kas var būt labāks, ja, piemēram, jūsu bērni esat aizgājuši un šitādu te nomakšķerēšu no rīta, samaksājuši kaut kādu savu naudu, ja nav kur citur bērnu vest makšķerēt. Prieks ir gūts, un tagad rekur ir vakariņas. Paši ķertas vakariņas. Tā ir milzīga atšķirība. Bet, nu, nedrīkst ņemt baigi rasnās zivis, tāds kā karpa, piemēram, es līnes, rasnākais, ko es esmu grilējis, ir līnes. Līnim prasījās, 45 minūtes. Bet baigi jāuzmanās, tāpēc, ka sākumā, kad uzliec uz grila, tad šķiet, ka lielajam vispār, ka viņš neķer, ka nekas nebūs, nekas nenotiks. Mieru, tikai mieru. Atstāja mazu spraudziņu un gaidi. 45 minūtes viņš tomēr izvelk cauri. Bet no ar līnijas skaties, varbūt viņam arī, ka viņš ir grilā iekšā, vajag uzlikt virsū kaut kā ķiplociņu, kas tomēr to garšu viņam paņem, jo šeit mēs liekām vienu pašu. Es runāju par zivs masu, vai grils spēja cirst cauri lielai. Manējais spēja, un es par to esmu priecīgs. Kulinārijā vēl viena lieta ir laba tāda, ka tu drīksti būt iesācējs, tu drīkst kļūdīties, un tu drīkst vienmēr sākt no sākuma. Tad tu vienreiz kļūdies, nākošais ņem vērā savas kļūdas un uztais labāk. Šīs dienas raidījums tuvojas beigām. Karpām vēl palikušas minūtes 15-20. Mēs esam nomēģinājuši asarus un foreles. Secinājums viens.
Necepiet uz grila to, ko var izkūpināt. Kūpināt foreli bija daudz garšīgāk par grilā ceptu foreli. Ko tu varētu pateikt tagad nobeigumā cilvēkiem? Es gribētu pateikt to, lai katrs kļūst par savu ragciem radinieku, lai kur viņš arī dzīvot. Jā, tāpēc, ka ir mūžīgās tās baumas, jā, ragciemā tur dzīvo viens cilvēks, kurš tā kūpina. Jūs redzējāt, kūpināšana nav nekas sarežģīts un nekas briesmīgs. Un pavisam vienkārši. Tiekamies pie kūpinātām zivīm, bet jūs pusē. Jāsaks.